Līvānos blakus Līvānu pirmās vidusskolas sporta zālē top moderna vieglatlētikas manēža. Vairāku mēnešu intensīvas celtniecības rezultātā vairs nevar atpazīt vietu, kur agrāk slējās vecais angārs āsote. Stāsta Līvānu novada domes izpilddirektors Uldis Skrēvers. Pašvaldībai īpašumā bija vecais angārs, kurā kādreiz atradās šūšanas fabrikas āsote filiāle. Un tā viņš mums teiksim, stāvēja. Absolūti tukšs un pašvaldība nolēma atrast viņiem racionālāku pielietojumu, izveidot nelielu, to var teikt, ka būs mums neliela vieglatlētikas manēža, bet viņa būs aprīkota atbilstoši pēdējiem modes, teiksim, kliedzieniem, standartiem, lai novada vieglatlēti varētu gatavoties pilnvērtīgi arī ziemā. Līdz šim Līvānos vieglatlētiem ir iespēja trenēties tikai vasaras mēnešos, bet ziemā viņiem nav šādu apstākļu. Tādēļ top jaunā manēža, kurā būs gan atbilstošs aprīkojums, gan ģērbtuves un dušas telpas. Vieglatlētiem būs pieejamas lodas grūšanas un šķēpmetēju treniņu aprīkojums, tālēkšanas dēlītes, vingrošanas siena, apstāšanās siena un smilšu savākšanas sistēma ap tālēkšanas bedri ar drenāžas elementu. Savukārt, lai ēka būtu pieejama visiem, paredzēt arī pacēlāju uzstādīšanu uz kāpnēm riteņkrēslu lietotājiem un invalīdu tualetes ierīkošana. Jaunajā manēžā varēs trenēties gan Līvānu izglītības iestāžu un sporta skolas audzēkņi, gan pieaugušie vieglatlēti. Tāpat projekta laikā ap manēžu ierīkos pievedceļus un ārā apgaismojumu, apzaļumos apkārtni, kā arī rekonstruēs Līvānu pirmās vidusskolas sporta zāli. Lai skolēni no vidusskolas ērti varētu nokļūt manēžā, abas ēkas būs savienotas ar eju. Savukārt invalīdi manēžā varēs iekļūt pa uzbrauktuvi. Projektu Līvānu novada pašvaldības ēku rekonstrukcija un energoefektivitātes paaugstināšana otrā kārta 75% apmērā finansē Eiropas reģionālās attīstības fonds, 22% apmērā Līvānu novada pašvaldība un 3% apmērā valsts. Šī paša projekta gaitā autoostas teritorijā Līvānos tiks uzbūvēta ērta, droša un apkurināma autoostas uzgaidāmā zāle. Projekta kopējās attiecināmās izmaksas ir vairāk nekā 674 000 latu, no kuriem Līvānu pirmās vidusskolas sporta zāles rekonstrukcija un vieglatlētikas manēžas celtniecība izmaksā nedaudz vairāk nekā 486 000 latu. Sandra Pēgļikāne, Vladimirs Boltens, Vidustaukovas televīzija.